ieradušies uz atklāšanu, jā, Batas atklāšanu šeit, Patversmes ielā 9. Jau vairāk gadu garumā mēs esam mērķtiecīgi strādājuši, lai attīstītu Baltijā lielāko specializēto kokmateriālu veikalu ķēdi. Individuāla pieeja katram klientam un augsti klienta apkalpošanas standarti ir tas, kas raksturo mūsu darbu. Tāpēc esam patiesi gandarīti, ka turpmāk jaunajā Valmieras veikalā būs ērta klientu apkalpošanas vieta, plaša teritorija, materiāliem un nolikta. Gaidām ciemos mūsu klientus uz jauno veikalu no visas Vidzemes un ne tikai –